Arī Latvijā dzīvojoši apmēram 30 tūkstoši Krievijas pilsoņi šodien varēja doties uz vēlēšanu iecirkņiem un balsot par kādu no Krievijas prezidenta amata kandidātiem. Salīdzinot ar nesen kā aizvadītajām Krievijas parlamenta vēlēšanām, šajās vēlēšanās aktivitāte bijusi krietni lielāka. Kuram Krievijas prezidenta kandidātam Latvijā bijis vislielākais atbalsts, to zina stāstīt Dana Albrehta. Cilvēku strauma Krievijas vēstniecības virzienā nebeidz plūst, ik pa laikam veidojot pagarāku rindu. Vairums aptaujāto Latvijā dzīvojošo Krievijas pilsoņu savu balstu atdevuši par Vladimiru Putinu. Pārējos kandidātos viņi neredz jauno Krievijas prezidentu. Izvēli izdarīt uzreiz neviens nav šaubījies. Tik kārtīgs un godīgs cilvēks vēl nereizi mums nav bijis visu manu nodzīvoto gadu laikā. Ja būtu kāds cienīgāks ar jaunu programmu, un es redzētu, ka tiešām būs pārmaiņas uz labu, bet ja tikai pārmaiņas pārmaiņu pēc, lai būtu revolūcija, neredzu jēgu. Tāpēc, ka pārbaudīts un uzticams, zinām jau, ko viņš ir izdarījis un ar ko sāks. Viņš būs turpinātājs, nevis iesācējs. Kad turpini, vienmēr ir labāk nekā, ja sāc. Slavinot Putinu, vēlētāji teica, ka viņš Krievijas labā daudz darīs, tāpēc nav iemesla viņam neusticēties. Man visi radinieki ir Krievijā, un viņi redz, kādas izmaiņas ir notikušas līdz ar Putina nākšanu pie varas. Mana mamma ir pensionāra, un viņai pensija nemitīgi pieaug. Ik 3 mēnešus kaut ko pieliek, arī algas palielina. Nu, viņš jau ir bijis prezidents, un mūsu cerības ir attaisnojušās, un šobrīd vairs nav citu tādu kandidātu, kas varētu turēt varas grožus tieši tāpat kā viņš. Jo viņš ir cilvēks, kurš māk kārtību ieviest, rūpniecību attīsta, malacis, cenšas. Tikai rētājs savu izvēli izdarīs par labu citam kandidātam, piemēram, Ahmets balsoja par skandalozo Vladimiru Žirinovski. Es domāju, ka valsti jāvada cilvēkam ar raksturu, kurš ko domā, to arī saka un dara. Ahmets gan pārliecināts, ka viņa favorītam ir pavisam niecīgas iespējas uzvarēt. Domāju, ka 50% būs Putinam, 25 līdz 27 Zjuganovam, domāju, 20% būs arī Žirinovskim, Mironovs un Prohorovs ir jauni līderi. Viņu programmās gan jau ir arī labas lietas, jaunie viņus saprot, bet vecāka gada gājuma diez vai. Krievijas prezidenta vēlēšanās vēlētāja aktivitāte šoreiz bijis augstāka, salīdzinot ar nesen kā aizvadītajām Krievijas parlamenta vēlēšanām. Šajā laikā decembrī mūsu iecirknī vēstniecībā aktivitāte bija 1200-1300 cilvēku. Tagad prezidenta vēlēšanās jau ir pāri 2000. Dienas gaitā nekāda incidenta vai nekārtības nebija novērotas. Bijuši vien daži neskaidri tehniski jautājumi, pa kādam kuriozam gadījumam tas arī viss. Latvijā dzīvo apmēram 30 tūkstoši Krievijas pilsoņu. Krievijas parlamenta vēlēšanās decembrī piedalījās puse. Dana Albrehta, Raits Vāters, LNT.